blockchain tehnoloģiju. Mēs sākam ierakstīt arī, ceru, ka nevienam nav iebildumu. Tad es došu pavisam nelielu ieskatu, kas ir Eiropas Inovāciju tehnoloģiju institūti, jo mūsu šīs dienas galvenās tēmas un runātājs būs attiecīgi Baiba Pētersona no Rīgas Stradiņa universitātes. Viņa runās par 8 Health un tā darbību Latvijā. Un Alīna Dolmata no Rīgas Tehniskās universitātes par 8 Food attiecīgi atbalsta instrumentiem un iespējām tur piedalīties. Tāpat es ceru, nemazāk interesanti dalībniekiem būs 8 Nacionālais kontaktpunkts un liela pārstāve Latvijas inovāciju un tehnoloģiju pārstāvniecība Briselē, Egita aizsilniecībēma. Tāda štata vieta ir izveidota tikai šogad. Egita ļoti aktīvi uzsākusi savu darbību. Visādā ziņā solās ļoti būt interesanta prezentācija. Egita ne tikai izstāstīs par savu darbību pārstāvniecību Briselē, bet arī pieminēs vēl vienu eitu, kas ir Creative Industries, kas tikai tagad formējās, kā arī iniciatīva augstākās izglītības iestādē. Arī interesanta iespēja, kas pavisam nesen tika publicēta. Tad, ja skatāmies no šī institucionālā ietvara, tad viņa ir Eiropas Inovācija un tehnoloģija institūta kontaktpunkts. Arī mēs esam Latvijā kā otrs kontaktpunkts, bet mēs tad attiecīgi savstarpēji sadarbojoties šo tēmu mēģinam aktualizēt. Uzreiz jāsaka, ka kolēģi Rīgas Stradiņa universitātē un Tehniskā universitātē ar EIT nodarbojas daudz ilgāk. Viņi ir kontaktpunkti un funkcionāli kontaktpunkti jau vairākus gadus, tāpēc mēs dosim vārdu viņiem un es tikai došu, kā teikt, nelielu ieskatu par to, kā izstās šie Eiropas Inovāciju un tehnoloģiju institūti apvārsnes Eiropa ietvarā. Tātad, kur viņi atrodas? Ja skatāmies uz apvārsnes Eiropa kopējo struktūru, tātad EITS, Eiropas Inovāciju tehnoloģiju institūts, atrodas trešajā pīlārā. Un, nu, te ir vēl daudz, protams, citu iespēju dalībai apvārsnē Eiropa, bet ja skatāmies uz kopējo budžetu, kas ir paredzēts periodam 21-27, tas ir 3 miljardi eiro. Tas ir tikpat daudz, cik pie mums ļoti populārais dalības paplašināšanās instruments Widening, kur ir AirCherry, Twinning, Teaming. Kamēr Widening aktivitātes pie mums ir plaši zināms un tiek arī intensīvi apgūtas, es gribētu tā uzdrošinos teikt, ka Eiropas Inovācija un tehnoloģija institūta aktivitātes mums vēl noteikti ir izaugsmes potenciāls. Varbūt viņas ir mazāk zināms, un tāpēc arī mēs rīkojam šodien infodienu. Nu tā, Eiropas komisija definē, kad Eiropas Inovācija tehnoloģija institūts vieno galvenos nozares dalībnieks, un šajā gadījumā tās ir pētniecības izglītības organizācijas un uzņēmēja darbības pārstāvi. Jaunajā apvārsnes Eiropā EITUS formulē kā partnerības. Nu, tas juridiskais ietvars varbūt nebūtu tik svarīgs arī, bet es vienkārši pieliku bultiņu, tātad ir ne tikai 8 Health un 8 Food, ir vēl vairāk citi šie Eiropas Inovācija tehnoloģija institūta kici, žargons ar kaut ko tālāk kolēģis izskaidros šie zināšana inovācija kopienas, kuriem pārstrā ir arī pārstāvniecības Latvijā. Izņemot vienu, kuram EIT Digital tuvākā laikā būs pārstāvniecība Baltijā Igaunijā. Tas, ko es kā apvārsnes Eiropa nacionālais kontaktpunktu pārstāvs var teikt, ir diemžēl dalībnieku portālā, Funding and Tenders portālā, jūs nevarat atrast Eiropas Inovācija tehnoloģija institūta atsevišķos konkursus. Vienīgais, ko jūs šeit atradīsies, ir šodien, piemēram, ir jauna EIT Kits izveida. Tad būs vēl viena jauna šī institūta sadaļa, kas būs radošās industrijas un kultūra. Tas tiek veidots jauns šajā ietvarā, tāpēc arī konkurss ir pieejams dalības portālā, un ja jums interese iesaistīties partnerībā šādā, kā teikt, jaunā aktivitātē, tad visas iespējas vēl to darīt. Konkursam iesniegšanas termiņš ir nākamā gada 27. marts, bet par šo konkursu tad vairāk runās Egita. Ja mēs vēlamies atrast kaut ko papildus par Eiropas Inovāciju tehnoloģiju institūta dažādajām sadaļām šiem kiciem,
tad principā es ieteiktu iet uz viņu mājaslapu. Diemžēl tā nav Eiropas komisijas apvārsnes Eiropa mājaslapa, viņiem pašiem savas mājaslapas, bet lūdzu šeit jūs atradīsiet visus šos skicis uzskaitītus, tā skaitā šodienas tēma pārtika un veselība, bet arī visus pārējos, tā skaitā, ko es minēju, digital un manufacturing. Un attiecīgi tad tālāk jau šeit jūs atradīsiet hipersaits uz viņu konkursiem un uz dalības iespējām, bet es gribētu teikt uzreiz, ka kontaktpunktu pārstāvs nu, nav vienkārši atrast savu ceļu šajā informācijas gūzmā. Tāpēc ir izcila iespēja uzdot jautājumus un saistīties ar kolēģiem, kurus jau šiem jautājumiem nodarbojas ilgstoši. Un, nu, mēs šajā gadījumā varam dot viņu kontaktus, bet es tiešām iesaku saistīties ar tiem universitāšu pārstāvjiem, RSU vai RTU, kuri pie šiem jautājumiem jau strādā ilgstoši. Nu, vai attiecīgi varat saistīties Regitu, ja nepieciešam palīdzību tīklošanās vai kādu jautājumu par šiem radošo industriju kits jauno. Vēl viena iniciatīva, kas tikko pagājušo nedēļu mums atnāca no Eiropas komisijas, ir Eiropas Inovāciju tehnoloģiju institūta iniciatīva augstākās izglītības iestādēm. Arī izstās ļoti interesanta iespēja, par to runās tālāk Egita. Iespējas piesaistīt līdz 1,2 miljonu eiro, tai skaitā jaunu mācību programmu izveidē. Te būs paredzēta vesela rinda infodienām decembrī un iesniegšana nākamā gadā ir. Kāds tas institucionālais ietvars, es pat īsti nepateikšu, tad varbūt tā sadarbībās ar dažādiem kiciem, bet nu nav svarīgi, kā viņu veido juridiski, tātad šeit ir iespējas Latvijas augstākās izglītības iestādēm piedalīties, un Egita noteikti arī minēs, ka ir jau veiksmīgi dalības gadījumi jau iepriekšējā konkursā. Nu, vēl izmantojot iespējas, vēlies nedaudz pareklamēt mūsu nākamo pasākumu, kas būs 2. Decembrī, tad apvārsnes kontaktpunkts organizēt tikšanos ar dalības paplašināšanas ekspertu Kasparu Kalniņu. Attiecīgi lūdzu reģistrējieties, jums interesē šī sadaļa, nu, Latvijā, kā jūs minēju, viņa ļoti populāra līdz šim bijusi, tad pasākums būs 10. No rīta un varēsiet Kasparam uzdot jautājumus, kas jums interesē par dalības paplašināšanās aktivitātēm. Teaming, twinning, airshare un citas aktivitātes. Paldies, tad tas no manas puses ir viss un tālāk dodu vārdu. Eit Health Latvijā pārstāvēja no Rīgas Stradiņa universitātes Baibai Petersonai. Lūdzu, Baime. Jā. Labdien, Jāni. Labdien, kolēģi. Paldies par iespēju pastāstīt par EIT Health. Mēs to ļoti augstu novērtējam. Un es tagad dalīšos ar savu prezentāciju. Tā droši vien ir redzama, vai ne? Jā. Jā, tātad mani sauc Baiba Petersone, es pārstāvu Rīgas Stradiņu universitāti, un kāpēc Rīgas Stradiņu universitāti prezentē par EIT Health? Tādēļ, ka kopš 18. Gada nogales EIT Health Latvijas centrs atrodas Rīgas Stradiņu universitātē. Un šodien kopā ar mani ir divi mani kolēģi Maruta Funta un Eduards Ritums, kuri arī strādā EIT Health centrā un varēs sniegt atbildes uz dažādiem jautājumiem. Mana prezentācija ir iedalīta trijās daļās. Es nedaudz ieskicēšu par to, kas ir EIT Health un reģionālā inovācijas schēma, kuras ietveros EIT Health darbojas šeit Latvijā. Tad es pastāstīšu par galvenajiem EIT Health programmu blokiem un arī nedaudz par Latvijas centru un tā aktivitātēm šeit pat pie mums Latvijā. Tātad EIT Health ir viena no Eiropas Inovāciju un tehnoloģiju institūta zināšanu un inovāciju kopienām. Tas ir publisks privāts tīklojums, kura ietveros darbojas vairāk nekā 150 partneri, kas vienā vai otrā veidā ir saistīti ar veselības aprūpas jautājumiem. Tīklojuma mērķis ir sekmēt inovatīvas veselības aprūpas attīstību Eiropā, un tas tiek darīts galvenokārt
veicot divus uzdevumus. Viens uzdevums ir palīdzēt attīstīt cilvēku kapitālu veselības aprūpē, vairojot zināšanas, prasmes, iemaņas. Un otrs ir palīdzēt rast veiksmīgus biznesa risinājumus, kuriem ir augsts komercializācijas potenciāls. Un EIT Health, tāpat kā EIT, atbalsta Eiropas Savienību. EIT Health ir sešas prioritārās jomas, tātad tās ir veselības aprūpes dažādu posmu reformas, veselības aprūpes jomas, nu tāda tehnoloģiskā modernizācija, datu izmantošana, lai izdarītu secinājumus par veselības aprūpes jautājumiem, tad aprūpes nodrošināšana mājas apstākļos, arodveselība un veselīga dzīvesveida veicināšana. Laika trūkuma dēļ es nekavēšos pie katra no tiem, bet tie ir pietiekoši plaši, lai nosaktu dažādas programmas un dažādu organizāciju un potenciālo programmu kandidātu intereses un darbības virzienus. Vēlos arī pieminēt reģionālo inovāciju schēmu, tātad no tās ietvarām darbojamies mēs šeit Latvijā, Latvijas centrs, un reģionālā inovācijas schēma ir domāta tiem Eiropas reģioniem, kuri saskaņā ar European Innovation Scoreboard tiek klasificēti kā mēreni inovatori, un nu, tad šajos reģionos ietilpst arī Latvija un investējot šajā schēmā, Eiropas Inovācija un Tehnoloģija institūts cer mazināt atšķirības tieši inovāciju jomā starp dažādiem Eiropas reģioniem. Tagad par EIT Health dažādām programmām. Programmas ir ārkārtīgi daudz, 90 plus programmu darbojas, ne visas ir attiecināmas uz mūsu reģionu, un tad, kad es saku reģionu, es domāju Latviju. Bet ir arī programmas, kas ir tikai un vienīgi domātas šiem RIS reģioniem, un tad arī par tām es pastāstīšu sīkāk, bet principā ir trīs galvenie programmu bloki, ir izglītības programmas, ir biznesa veidošanas programmas, un tad ir viena lielāka apmēra populāra un ar daudziem kandidātiem konkurss ir SIVS inovāciju programma. Vispirms nedaudz par izglītības programmām, kā es teicu, izglītības un arī cita veida programmas ir ļoti daudz šeit. Es ieskicēšu tikai divas, lai būtu nu, kaut kas uzskatāms piemēra ziņā. Tātad pirmā, un es teiktu, tā ir viena no populārākajām izglītības programmām mūsu reģionā, ir Hello Iris Online. Tā ir programma studentiem un jaunajiem profesionāļiem par mākslīgā intelekta izmantošanu veselības aprūpē. Programma parasti notiek vasarā, tā ir vairākas nedēļas gara, un to absolvējot saņem sertifikātu un 7,5 ECTs kredītpunktus. Tad vēl viens programmas piemērs, un šī programma arī tiek piedāvāta Rīgas Stradiņa Universitātes medicīnas izglītības un tehnoloģiju centrā, ir programma, kurš nosaukums ir Expert 3D. Tā ir domāta medicīnas speciālistiem un medicīnas iekārtu tehniķiem, un programmas fokus ir uz 3D printēšanas izmantošanu veselības aprūpē. Programmai ir divi formāti, sešu nedēļu formāts un intensīvais padziļinātais 8 nedēļu formāts. Tā tiek realizēta dažādās Eiropas valstīs, un kā es iepriekš minēju, tā ir skaitā Rīgas Stradiņa universitātē. Tagad nedaudz par biznesa veidošanas programmām. Atkal šeit ir ļoti daudz programmas, es ieskicēšu dažas.
Pirms es to daru neliela atkāpē, es gribu teikt, ka pašlaik programmas nav atvērtas, tās tiek atvērtas, pieteikšanās tiek atvērta gada sākumā, tad tiek rīkota arī, tiek rīkotas vairākas informatīvās dienas, gan šeit tieši Latvijas potenciālajiem kandidātiem, gan arī EIT Health rīko, kur var pieslēgties no jebkuras Eiropas valsts, tā kā informācija ir pietiekoša, mēs arī to izsūtīsim bijā, to varēs atrast RSU mājaslapā, LIA un tā tālāk citos kanālos, kur nu, šāda veida programmas var būt aktuālas. Vēl viena lieta, ko es vēlos pieminēt, ir tā, ka pieteikšanās uz šīm programmām nenotiek caur Latvijas centru, bet tas ir jādara centralizēti EIT Health. Ja? Tātad mēs informējam par programmām, bet mēs neizvērtējam pieteikumus un arī tajā brīdī, kad ir nepieciešams padziļināts konsultācijas, tad mēs novirzam pie kolēģiem EIT Health. Tātad uzskatēju daži piemēri. Principā programmas var atrast jauni uzņēmumi un arī maz un vidēja izmēra uzņēmumi, jebkurā savā attīstības stadijā. Ja? Tātad katram attīstības posmam ir savs programmu kopums. Un šīs pirmās ir divas ir programmas, kas ir domātas inkubācijas attīstības posmam, ja šo programmu ietveros tātad, nu, tiek palīdz attīstīt produktu vai pakalpojumu, notiek apmācības un tad var šo produktu vai pakalpojumu prezentēt profesionālai žūrijai. Viena šāda programma saucas Jumpstarter, finansējums ir līdz 10,000 eiro un pieteikšanās termiņš ir 15. Aprīlis nākošajā gadā. Bet, kā es iepriekš teicu, pašlaik programmas vēl nav oficiāli izziņots, tas kaut kad notiks nākošā gada sākumā. Nākošā programma ļoti līdzīga arī inkubācijas posmam, bet šeit jau nu, ir jābūt tādiem nedaudz advancētākiem uzņēmumiem, kuriem ir jau izstrādāts prototips vai minimālais darbspējīgais produkts. Šeit finansējums ir līdz 25,000 eiro un pieteikšanās būs līdz marta beigām. Nākošās divas programmas ir saistītas ar validācijas fāzi, un, piemēram, šīs programmas ietveros reāli veselības aprūpes pakalpojumu sniedzēji, izvirza problēmu, ja kā angliski tagad saka challenge, un tad startupi var kuriem ir produkti vai pakalpojumi, kas var sniegt risinājumu šai problēmai, pieteikties un tad kopā ar šiem veselības aprūpes pakalpojumu sniedzējiem tiek produkts attīstīts un validēts un, nu, cerams, arī ieviests dzīvē. Pieteikšanās ir līdz 18. Marta. Līdzīga programma ar tādiem pašiem principiem ir Startup Meets Pharma. Savukārt šajās programmas ietveros iesaistās lielie farmācijas uzņēmumi Pfizer, Merck un tā tālāk. Viena lieta, ko es aizmirstu piebilst pie šīs programmas, pagājušajā gadā ļoti veiksmīgi šīs programmas ietveros darbojās bērnu slimnīca no Rīgas, tātad izvirdot savu izaicinājumu un sadarbojoties ar Eiropas startupiem, meklējot risinājumu. Tālāk nākošās programmas ir saistītas ar uzņēmumu augšanas un paplašināšanās fāzi, un šeit galvenais akcents tiek likts uz finansējuma piesaistīšanu. Piemēram, šī programma European Health Catapult ir nu, tāda tīklošanās programma, kas palīdz uzņēmumiem zem 50 darbiniekiem, tātad nu, noteiktās jomās, medtech, biotech un digitālā veselība, tīkloties un atrast investors un arī nu, augsta līmeņa inovāciju ekspertus vai veselības ekspertus, kas tātad palīdz padarīt šo
produktu pakalpojumu investoriem interesantu. Un šeit atkal pieteikšanais ir apmēram pusmarts, 18. marts. Vēl viens programmas piemērs ir tā sauktā programma Bridgehead. Un šeit akcents ir piekļuvi jauniem tirgiem, tīklošanās notiek ar ārvalstu inkubatoriem un akceleratoriem, ja vispirms ir EIT Health rīko matchmaking pasākumu, kurā uzņēmums var satikties ar dažādiem Eiropas un pasaules inkubatoriem un akceleratoriem, un tātad, ja šie inkubatori un akceleratori izvēlas šo jaunu uzņēmumu, tad viņi dodas uz attiecīgo valsti, vai tiešsaistē vai kādā citā veidā strādā ar šo inkubatoru un akceleratoru. Finansējums ir līdz 30 tūkstošiem, ja šis partners ir Eiropā, un līdz 40 tūkstošiem, ja partneris ir ārpus Eiropas, un arī pieteikt šeit ir līdz 18. martam. Neliels pārskats par galvenajām programmām, bet, kā es teicu, ir vēl citas programmas, kuras arī ir atvērtas dalībniekiem no mūsu reģiona, un tiklīdz programmas tiks izsludinātas publiski, mēs izziņosim par informācijas dienām. Bet, protams, ir kurā brīdī jūs varat ar mums sazināties, un mēs centīsimies atbildēt uz jautājumiem vai palīdzēt nonākt kontaktā ar attiecīgiem programmas konsultantiem. Tagad par trešo bloku, inovāciju programmu. Šīs programmas, tāds kā galvenais uzdevums, mērķis ir palīdzēt izveidot multisektorālus, multidisciplinārus, institucionālus konsorcijus, lai attīstītu idejas ar augstu komercializācijas potenciālu. Tātad programmas mērķis ir atbalsta finansējums risinājumiem, kuri ir gatavi validācijas izmēģinājuma fāzē. Un šeit akcents tiek likts uz dažādu institūciju sadarbību, uz konsorciju veidošanu, bet šeit jāpiezīmē, ka konsorcijam ir jābūt no tā paša reģiona, no tās pašas valsts, ja, piemēram, nevar būt viens sadarbības partners no Latvijas un otrs, piemēram, no Igaunijas vai no Vācijas, visiem sadarbības partneriem ir jābūt no Latvijas. Un šeit īpaši tiek uzsvērta tā komercializācijas potenciāls. Programma piedāvā maksimālo 75 tūkstoši eiro kopējo finansējumu, bet vienam partnerim šis finansējums nevar pārsniegt 25 tūkstoši eiro. Papildus finansējumam tiek piedāvāts mentorings, apmācības un, protams, arī akses EIT Health tīklojuma ekspertiem un investoriem. Par pamatprasībām konsorcijā ir jābūt vismaz vienam jaunuzņēmumam, vismaz vienai akadēmiskai institūcijai vai pētniecības centram vai veselības aprūpas iestādē. Piemēram, iepriekš veselības aprūpas iestāde ir bijusi slimnīca. Un tāpat konsorcijā ir jāiesaistās arī EIT Health Latvijas centram, bet EIT Health Latvijas centrs nesaņem finansējumu. Ja tad centrs vairāk nodarbojas ar administratīvajām lietām un publicitātes lietām. Un šeit arī jāpiezīmē, ka ir tāds EIT Health noteikums, ka institūcija, kurā atrodas EIT Health Latvijas centrs, vispār nevar pretendēt uz finansējumu šā projekta ietveros. Un vēl viena pamatprasība ir tā, ka idejai, kas tiek piedāvāta šajā pieteikumā, ir jāatbilst vienai no sešām EIT Health prioritātēm, tām prioritātēm, kuras es minēju jau sākumā, bet atkal tās ir pietiekoši plašas un gandrīz jebkura aktuāla konkurētspējīga ideja veselības aprūpē kvalificējas. Par projekta grafiku
pašlaik ir atvērta pieteikšanās. Mēs arī esam izsludinājuši vairāk informācijas par to. Var atrast arī RSU mājaslapā. Pieteikšanās termiņš ir 18. decembris. Rezultāti tiks paziņoti līdz 22. gada martam. Visticamāk, tas arī būs 22. gada martā. Un projektam ir jānoslēdzas, to ir jāpabeidz jau 22. gada decembrī. Tā kā mēs ļoti, ļoti aicinām visus izskatīt šo iespēju un pieteikties uz Innovation Call 2022. Un tagad nobeigumā nedaudz ieskicēšu par Latvijas centru un par mūsu aktivitātēm. Tātad, kā es jau prezentācijas sākumā teicu, projektu mēs uzsākām 18. gada nogalē, tajā brīdī, kad EIT Health iekļāva Latviju reģionālās inovācijas schēmā. Centrs atrodas Rīgas Stradiņu universitātē un to koordinē Startautisko sakaru departaments. Un līdzīgi kā visam EIT Health attiecībā uz Eiropu, tā arī centram ir nu, tas mērķis veicināt, sekmēt veselības aprūpes inovācijas Latvijā, un to mēs darām divos veidos. Tātad viens veids ir promotējot šīs Eiropas EIT Health programmas un aktivitātes, un otrs veids ir organizējot lokālos pasākumus. Un jau kopš darbības sākuma tā prioritārā darbības joma centram Latvijā ir inovācija ieviešana slimnīcās, un tas ir saistīts uz to, ka Latvijā, salīdzinot nu, ar citām Eiropas veselības aprūpes sistēmām, tomēr mūsu sistēma ir ļoti, ļoti centrēta uz slimnīcām. Un tad daži piemēri mūsu aktivitātēm. Viena, kuras teiktu, ir gandrīz vai populārākā, ir webināru cikls slimnīcu un citu veselības aprūpes iestāžu vadītājiem un ārstniecības personālam. Šajā gadā mums vēl ir paredzēti divi pasākumi. Nākošajā trešdienā pasākums par inovācijām draudzīgas kultūras ieviešanu slimnīcās. To vadīs Oksfordas universitātes spin-off kompānijas Accentia konsultante, un 15. decembrī ir pasākums par digitālo veselību un e-veselību, tieši atskatoties uz veiksmīgo Somijas pieredzi, un šo pasākumu vadīs profesors Jarmo Reponens no Oulu universitātes, kurš arī ir ar nu, ievērojumu pieredzi digitālās veselības un e-veselības jautājumos. Šie pasākumi ir vairāk domāti slimnīcām un veselības aprūpes iestādēm, bet, ja kādam ir interesi, tad lūdzu sazinieties ar EIT Health Centru RSU, un mēs jums nosūtīsim reģistrācijas informāciju. Papildus tam, protams, mēs strādājam arī šeit pat vietēji ar jaunu uzņēmumiem. Šā gada otrajā pusē mēs uzsākām jaunu meistarklašu ciklu, kurā Eiropas eksperti par biznesu un inovācijām sniedz meistarklases. Viena meistarklase bija par finansējumu piesaistīšanu veselības aprūpes jaunuzņēmumiem, un otra meistarklase bija par marketingu. Mēs arī strādājam ar studentu auditoriju, un tai galvenokārt ir viens pasākums, kura centrālais notikums ir veselības hakatons. Arī šī hakatona ietvaros slimnīcas izvirz izaicinājumu, un tad studentu komandas risina šo izaicinājumu. Un papildus hakatonam, protams, noteikti arī lekcijas par veselības aprūpes ekosistēmu, veselības aprūpes jautājumiem, iedvesmojoši pieredzes stāsti, meistarklases par uzņēmējdarbību un tā tālāk, un tad uzvarētāja komanda dodas uz Eiropas konkursu, kurš sacenšas ar saviem Eiropas kolēģiem. Mēs veicam arī pētījumus. Šajā gadā mums esam daudz strādājuši pie pētījuma par slimnīcu un jaunu uzņēmumu sadarbību un šīs sadarbības nākotnes tendencēm. Mums ir bijuši pāris pasākumi, kuros mēs informējam par pētījuma rezultātiem, bet pašlaik arī strādājam pie tāda nu, rakstiska apkopojuma, kas tuvākajās nedēļās parādīsies EIT Health centra mājas lapā, kas ir savukārt atkal RSU mājas lapā.
Tas arī īsumā viss par EIT Health un tā aktivitātēm. Paldies par jūsu uzmanību. Es priecāšos atbildēt uz jautājumiem. Un ja ne šeit, tad slaidā jūs redzat mūsu kontaktu informāciju eithealth@rsu.lv un jebkurā laikā mēs arī priecāsimies atbildēt uz e-pastiem. Paldies, Baiba! Ļoti informatīva prezentācija. Mēs esam saņēmuši vienu jautājumu čatā. Es varbūt nolasīšu tad labdien, Baiba! Kādi ir nosacījumi attiecībā uz EIT Health Membership kitsā? Vai, piemēram, RIS Innovation Call projekta citu projektu pieteikumu iesniegšanai pastāv kādu nosacījumu par to, ka obligāti vismaz vienam no partneriem ir jābūt EIT Health biedram, core partner or associate partner? Līdzīgi kā 8 Higher Education Institutions otrā kola gadījumā? Nē, šeit nav, tāpēc ir tas Latvijas centrs, jo tas tad ir tas partneris, kas ir EIT Health Innovation Call, par kuru es runāju. Nē, nav šāds nosacījums, jo obligāta prasība ir, ka tajā piedalās arī EIT Health centrs. Bet tajā otrā gadījumā par to Capacity Building Higher Education iniciatīvu, jā, tur arī ir nepieciešams, ka ir kāds no partneriem un, piemēram, nu, atkal kā partners kvalificējis gan EIT Health centrs Latvijā, gan droši vien EIT Food centrs un citi centri. Paldies. Es gribēju teikt, ka mums ir šodien kopā trīs runātāji, un mums vēl pēc tam paliek 20 minūtes laika diskusijai. Ja dalībniekiem ir interese, tad noteikti varat palikt līdz pasākuma beigām. Mēs varam atbildēt vēl uz jautājumiem, ja tāda radīsies pasākuma laikā. Tad varbūt tagad ejam uz nākamo prezentāciju. Alīna Dolmate no Rīgas Tehniskās universitātes prezentēs 8 Food kopienu. Lūdzu, Alīna. Paldies. Sveiki, kolēģi! Man arī ir prieks šodien gan jūs redzēt, gan arī par šo iespēju prezentēt EIT Food. Paldies, Baiba! Ļoti detalizēti pastāstīja arī par reģionālo inovāciju schēmu un to principu, pēc kāda strādā centrs. EIT Food ir ļoti līdzīgi, līdz ar to es mēģināšu būt kodolīga un pastāstīt vairāk par tām galvenajām atšķirībām. Pašlaik jūs redzat slaidus, vai ne? Jā, redzam. Super. Nu jā, tātad man sauc Alīna. Es vadu EIT Food centru Latvijā. Un EIT Food centrs ir Eiropas vadošā lielā iniciatīva, kas palīdz transformēt tieši pārtikas sistēmu, lai padarītu to uzticamāku, veselīgāku un arī pārskatāmāku gala patērētājiem. Jā, nu man ļoti patīk pieskarties šim, jo te ir uzskatām parādīts arī tas, ko Jānis un tas, ko Baiba stāstīja, kas ir tas lielais institūts un visi centri, kas katrs atbild par savu nozari. Kā jau jūs redzat, tepat netālu no EIT Health ir EIT Food, kas ir nedaudz vecāks, bet šis te centrs ir dibināts ar mērķi atbalstīt inovācijas Eiropā attiecībā uz lauksaimniecības un pārtikas nozare. Jā, kā jau minēju, paldies Baibai, kas pastāstīja ļoti kodolīgi par to RIS, jeb reģionālo inovāciju schēmu, arī EIT Food ir līdzīgi. Mēs arī esam atrodamies tajā mērenu inovatoru jomā, tajā jomā schēmā, teiksim, mums starptām valstī. Un labā ziņa ir tāda, ka EIT Food centri ir pārstāvēti visās Baltijas valstīs. Un mēs savstarpēji no pagājušā gada ļoti cieši sadarbojamies, arī apmaināmies ar informāciju.
Tad IIT Food Latvija ir pārstāvēts Rīgas Tehniskajā universitātē, Igaunijā Tartu Biotehnoloģiju parkā un Lietuvā Agri Food DIH, jeb digitālo inovāciju hubs. Un attiecīgi mums ir šī iespēja arī apmainīties ar informāciju un palīdzēt jaunu uzņēmumiem tikt citā Baltijas tirgu. Un attiecīgi mūsu galvenais birojs atrodas Polijā. Visas programmas ir pārsvarā vērstas ar testēšanu uz Polijas un Spānijas lieliem tirgiem. Jā, nu, kā jau arī Jānis minēja, IIT Food tā lielā priekšrocība, es teiktu, ir tajā, ka šī ir partnerība starp vairāk kā 90 organizācijām, pētniecības, izglītības un industrijas jomā, kas kopā ir apņēmušies palīdzēt veicināt šo te transformāciju pārtikas nozarē. Un tie ir tādi lielās universitātes, kā University of Cambridge, University of Reading, kas vada vairākus pētījumus šajā nozarē, arī University of Warsaw, kas piedalās dažādos uzsaukumos un programmās. Un no nozares tādi lielie partneri kā Siemens, Danone, PepsiCo, lielākoties Polijas tirgu, ir pieejami, ka arī tādi jauni uzņēmumi, spēcīgi jaunu uzņēmumi nozare, kas veido šo lielo partneru tīklu. Tad runājot par tiem lielākajiem izaicinājumiem pārtikas jomā, tā pieskaroties lielos vilcienos, pirmais lielais, protams, ir šis sociālais izaicinājums, kā līdz tuvāko gadu laikā mums būs nepieciešams pabarot pieaugušo cilvēku skaitu un tajā pašā laikā ņemot vērā visus vidas ietekmes faktorus un neskatoties uz to, ka zemes platība ir pieejama tāda, kāda viņa ir. Otrs lielais aspekts ir veselīga diēta, ja cīņa ar lieko svaru, arī ļoti pašlaik aktuāli jauniešu auditorijā. Šeit mēs redzam jau tādu saskarsmi ar IIT Health, tieši tādu veselīgu uzturu, veselīgu dzīvesveidu veicināšanas jomā. Un arī vēlāk stāstīšu par vairākam programmam, kur tieši šie mērķi apvienojas un ir iespējas sadarbībai starp diviem centriem. Un trešais lielais bloks ir, protams, veicināt uzņēmējdarbību pārtikas nozarē. Jā, nu tad kādā veidā attiecīgi IIT Food atbild uz šiem izaicinājumiem? Burtiski nesen tika publicēta arī jaunā stratēģija un vīzija turpmākajiem 6 gadiem, kur galvenais uzsvars tiek likts uz ilgtspējīgu, drošu, veselīgu pārtikas sistēmu un attiecīgi tā kā veicināt pārmaiņas, veicināt uzticamību visā posmā no lauka līdz galda. Galvenā misija, jeb tas darbības joms ir attiecinājums uz ražošanu, piegādes ķēdēm, to, kā pārtika tiek patērēta un arī pievienot vērtību Eiropas sabiedrībai. Jā, un attiecīgi tas tiek sasniegts, veicinot šīs sadarbības starp izglītības iestādēm, pētniecības iestādēm un arī industriju. Kas, manuprāt, likās ļoti interesanti, ir tie mērķi sasniedzamie, kur mēs varam redzēt apakšā, ka IIT Food šo 6 gadu laikā ir apņēmušies iesaistīt
patērētājus šīta veselīgu ieradumu attīstīšanā un ieradumu maiņā arī attiecībā uz ilgtspējīgu rīcību. Ir apņēmušies atbalstīt vairāk kā 700 inovācijas dizaina un testēšanas fāzē, un tas attiecās arī uz pētījumu komercializāciju. Tad, protams, veicināt izglītības pasākumus, un EIT Food ir pieejami gan maģistra programmu, gan arī doktorantūras programmu, papildus kursi un apmācību programmas, kā arī tiešsaistes dažādi kursi. Nu jā, un kā arī veicinot inovācijas, jaunu uzņēmumu rašanos pārtikas nozarē. Tad runājot par galvenajām atbalsta jomām, šīm inovāciju jomām, šeit jūs uzskatām redzat, ka tas ir primāri sešas, sākot ar alternatīviem proteīniem, ilgtspējīgu lauksaimniecību, pārējus tādu targeted nutrition, jeb pārējus inovācijām uzturvērtībā, uzturvērtīgu produktu ražošanā un jaunu produktu veicināšanā. Ilgtspējīga akvakultūra, kas arī paiet zem šīm galvenajām jomām, digitālā izsekojamība, aprites pārtikas sistēmas un, protams, tā kā horizontāli visam cauri vies digitālā transformācija, tā kā jaunas tehnoloģijas, kas ir vērstas uz patērētāju un palīdz nu, tā kā uzlabot burtiski visas šīs jomas. Kā arī skatoties uz to lielo aplī, mēs redzam, ka šīs jomas tiek skatītas plaši caur dažādiem faktoriem, un tas iekļauj arī tā kā visu lielo sektoru ar dažādiem posmiem, gan veselīgu dzīvesveidu, iepakojumu, pārtikas piegādes sistēmas, loģistikas risinājums. Līdz ar to tur ir ļoti, ļoti daudz šie griezumi un tiek diezgan plaši skatītas šīs inovācijas. Runājot par galvenajiem mērķiem, šeit jūs redzat četrus. Manuprāt, svarīgi ir uzsvērt, ka visi mēs strādājam uz attiecīgi pēc lielajām EU izvirzītām stratēģijām, kas ir farm to fork, no lauka līdz galdam un tajā pašā tāpat mēs ņemam vērā United Nations SDGs ir šos ilgtspējīgas attīstības mērķus. Mēs Latvijā un savās aktivitātēs, tiksim, mūsu Baltijas reģionā liekam lielu uzsveru tieši uz SDG 12, jeb mērķi par ilgtspējīgu ražošanu un patēriņu. Un jā, nu, attiecīgi šeit var arī redzēt, ka visas aktivitātes un iespējamie risinājumi tiek skatīti tā kā caur tādu veselu inovāciju ekosistēmas prizmu no lauksaimniecības līdz gala patērētājiem. Nu, un runājot par atbalsta programmām, no EIT Food puses šeit ir uzskaitītas dažas, kas ir attiecināmas uz jaunu uzņēmējiem un arī pētniekiem, kas vēlās pārbaudīt savu pētījuma iespēju, kā komercializācijas iespēju vai attiecīgi validēt šo risinājumu tirgu. Un jā, mēs šīs programmas iedalam tādās trīs attīstības posmos, kur pirmais ir iespēja pieteikties, pat ja tev ir vienkārši ideja,
Un Baiba jau iepriekš ir pastāstījusi par Jumpstarter konkursu, un tas ir ideju konkurs, kur var pieteikties arī jaunu uzņēmēju ideju autori no IET Food atbalsta jomam, jo tas ir tāds viens kopīgs konkurs starp IET centriem. Bet IET Food tieši raksturīgi ir ļoti labi piedāvātā programma Seedbed. Tā ir inkubācijas programma, kura tieši ir vairāk vērsta uz tā kā piedāvātā maģistra studentiem, doktorantūras studentiem, un iespējams tiem, kuri jau strādā ar konkrētiem pētījumiem un vēlas pārbaudīt šo pētījumu komercializācijas iespēju vai atbilstoši, tā kā, kādas ir iespējas ieviest šo risinājumu tirku. Team Up programma ir tāda tīklošanās programma, kur cilvēki no dažādām jomām var izrādīt interesi, apvienoties komandā un tālāk attīstīt dažādus risinājumus. Piemēram, ja jūs nākat no pētniecības jomas, jūs varat pieteikties un, piemēram, sameklēt vai tā kā atrast sev piemērotu pēc interesēm un kompetencēm cilvēku otrā galā, piemēram, ar biznesa prasmēm, kas palīdzēs šo risinājumu virzīt tālāk tirgu. Challenge Labs ir programmas, kur pārtikas jomas uzņēmumi izsaka savas lielākās problēmas, jeb šo izaicinājumus tirku, un tad attiecīgi tiek meklētas komandas vai individuāli cilvēki, kas vēlās šos izaicinājumus pieteikties un rast viņam risinājumus. Jā, nu tas ir tāds no idejas posma, teiksim, tādas populārākās programmas, kas pašlaik ir IET Food. Tad nākamais posms ir jau akcelerācijas posms, ja jums jau ir jauna uzņēmums vai ideja vai risinājums, ko jūs tālāk gribat testēt tirgu, tad ir IET Food Accelerator Network, jeb akcelerācijas programma, kuras laikā tiek piedāvāts gan mentoru atbalsts, gan biznesa padoms, dažādu iespēju sazināties ar dažādiem ekspertiem no visiem pārstāvētiem reģioniem, būs arī saņemt līdz 10 000 finansālu atbalstu, lai šo risinājumu arī testētu. Un vēl ir tāda interesanta iespēja, kas saucās Test Farms, un šī ir programma, kas ļauj agri-tech, jeb tehnoloģiju risinājumus lauksaimniecības jomā iztestēt, tā teikt, uz lauka. Iztestēt uz lauka citā valstī, piesakoties pašlaik Polijas un Spānijas tirgu, tā kā notiek sadarbība ar lielākajiem lauksaimniekiem, kur jūs savukārt varat pieteikties un arī sadarbībā ar viņiem iztestēt savu risinājumu. Lūk, un tad, ja jau jūs gribat paplašināties un ir tāds potenciāli attīstīties citās valstīs, IET Food ir ļoti stiprs partneru loks Raising Food Stars, kur jūs varat pieteikties un attiecīgi arī gūt visus labumus, gan tīklošanās iespējas, gan iespējas piedalīties dažādos uzsaukumos, networking pasākumos un visādi veidi apmācības un organizētajās pasākumos. Jā, nu, agrī Food Startupiem ir arī pieejams Food Sparks fonds, kur ir iespēja pieteikties jaunu uzņēmumiem, kuriem meklē pirmo investīciju raundu, jeb šo seed raundu caur IET Food tam pārstāvētām jomām.
Nu, pieskaroties arī izglītības programmām, bez tādiem atbalsta programmām jaunuzņēmumiem, tiek piedāvātas arī daudzas tieši kompetences paaugstināšanas programmas. Divas populārākās no tām ir EIT Reese Fellowships, kur var pieteikties gan apmācībām, gan arī apmaksātām prakses vietām, tā kā nozares pārstāvētajos uzņēmumos Eiropā. Un attiecīgi, jā, gūtu pieredzi tur. Ir atvērti dažādi kursi, un šeit jūs redzat, jā, caur EIT Food EU kursus var apskatīties visu, kas tiek piedāvāts no izglītības iespējām. Un vēl viena ļoti tāda populāra iespēja, ko izmantā gan studenti, maģistratūras studenti, gan arī doktorantūras studenti, ir EIT Food vasaras skolas. Un tur ir daudz plašas un interesantas programmas, sākot ar, piemēram, šogad programmu Targeted Nutrition, kur arī tika aicināti piedalīties veselības aprūpas speciālisti un veselības nozares studenti veselības nozarē, digitalizācijas iespējas, jaunu produktu rašanās un tā kā primāri arī vērsts uz uzņēmēja darbības prasmju apguvi cilvēkiem, kas nāk no pārtikas jomas. Lūk, no tas par programmām un pēdējais, ko es gribētu pieminēt, ir attiecībā uz inovācijām, līdzīgi kā EIT Health, arī EIT Food ir pašlaik izsludināts inovāciju uzsaukums nākamajam gadam. Viņš gan ir plašāks, tas ir konkurss, kas būs pēc tam realizējams, uzsaukums, kas būs realizējams turpmāko 2-3 gadu laikā. Viņš ir ļoti plašs, tur tiek aicināts veidot konsorciju no 3 vai 4 organizācijām un tiek meklēti risinājumi tirgu, kas jau atbilstu tehnoloģiju gatavības līmenim 7 un augstāk. Līdz ar to es, jā, varbūt pat neiedziļināšos, jo jau ir publicēti visi pieejamie informatīvie materiāli, gan kas tiek aicināts veidot konsorciju, gan tā kā kādas ir konkrētās prasības un atbalsta mehānismus. To visu var atrast mājaslapās Demo Call for Proposal 2022. Tas, ko vēl gribēju piebilst, ir attiecībā uz partnerībām, ka ja jūs esat izglītības iestāde vai pētniecības organizācija vai arī nozares pārstāvis, EIT Food piedāvā iespēju kļūt par partneri, un tur ir vairākas partneru programmas, sākot ar core partneri, kas ir pati dārgākā programma, bet kas sniedz vislielākās priekšrocības, un šie galvenie partneri var startēt uz dažādiem uzsaukumiem, kas ir ar nelimitātu piedāvāto tā kā finansiālo atbalstu. Un attiecīgi zemākais līmenis būtu networking partneris, kuram ir iespēja ņemt dalību pasākumos, arī piedalīties uzsaukumos, bet attiecīgi tas ir, tur ir limitācijas, tā kā cik finansiāli liels ir šis atbalsts pieejams uzsaukumā. Tas arī ir atrodams mājaslapā, jums jautājumi, tad es labprāt atbildēšu. Nu, un pēdējais pieskaroties tam, ka mēs arī ļoti aktīvi darbojamies Latvijā un cenšamies atbalstīt inovatīvus risinājumus
meklēt jaunos talantus, organizēt hakatonus un dažādus pasākumus tieši pārtikas un lauksaimniecības nozarē. Tad viens no tādiem, kur es jau zinu, notiks arī nākamajā gadā, kas tika ļoti veiksmīgi realizēts šajā gadā, bija hakatons vērsts uz digitālo jūru, jeb ilgspējīgu akvakultūru. Mēs tiešām saņemam ļoti labas atsauksmes, sadarbojoties visiem trīs IIT hubiem Baltijas valstīs, kur komandas gan varēja piedalīties ideju līmenī, gan arī jau ar esošiem risinājumiem un pielāgot viņus akvakultūras vajadzībām, runāt un sazināties ar ekspertiem, nozarēm, dažādām pētniecības organizācijām. Un jā, arī, piemēram, divi no dalībniekiem, kas bija balvoti, viņi jau ir pilotējuši savus risinājumus Rīgas brīvostā un turpina attīstīties tālāk. Līdz ar to nu, tā kā ir arī atrodama mājaslapā informācija par pagājušā gada izaicinājumiem un partneru uzaicinājumu sadarbībai, bet es arī jūs aicinu, ja šī tēma, akvakultūras tēma jums ir interesanta, tad sazināties ar mani arī par iespējamo sadarbību nākamajā gadā. Lūk, nu tas arī no manas puses ir viss. IITfood.eu ir mājaslapa, kurā ir pieejama informācija tieši par food centru. Un arī mani kontakti ir zemāk, ja jums ir interesējošie jautājumi vai par aktivitātēm. Tad droši sazināties ar mani, mēs fiziski atrodamies RTU dizaina fabrikā Ķīpsalā. Paldies! Paldies, Alīna, par pārskatu. Ņemot vērā to, ka pārtikas ražošana viens no trījiem vaļiem, uz kā Latvijas stāv, tad noteikti ir labas iespējas gan jaunuzņēmumiem, gan arī pētniecības organizācijām piedalīties Eat Food aktivitātēs. Un, ja es pareizi saprotu, tad jūs Eat Food esat sadarbībā arī ar Latvijas lauksaimniecības universitāti, un tur arī tā kā atbalsta ir vienība vai? Mēs cenšamies sadarboties ar visām universitātēm. Gan, protams, lauksaimniecības universitāti, Latvijas universitāti, bioloģijas fakultāti un jā, dažādām pētniecības organizācijām. Tāpēc noteikti viņi zina par mums. Mēs savstarpēji apmaināmies ar informāciju ar studentu uzsaukumiem. Paldies. Nu, tad ejam tālāk. Mūsu programmā pēdējā runātāja ir Egita Aizsilniece Ībēma, un viņa pārstāv Latvijas inovāciju atbalsta ofisu Briselē. Inovāciju un tehnoloģiju atbalsta ofisu Briselē. Un ja tā ir priecīga vēsts, beidzot arī mēs kā laikam, nu jau pēdējā no Baltijas valstīm esam iekļuvuši klubiņā, kur ir pārstāvniecības Briselē, un pilnīgi noteikti tas nav tikai pārstāvniecības pēc, ir dažādas iespējas un informācijas aprits jautājumi, kur daudz labāk ir risināmi atrodoties Briselē, un tāpēc ne tikai valsts, bet no Rietumvalstīm arī dažādi reģioni un pilsētas ir ar pārstāvniecībām tieši Briselē, un tāpēc došu vārdu Egitai, viņi var izstāstīt īsumā gan par savu ofisu, gan arī par pāris eita sadarbības tēmām. Un es aicinātu jūs komunicēt ar Egitu, jums nepieciešams atbalsts, piemēram, tīklošanās, partneru atrašanā, jo, kā mēs arī dzirdējām, ne visas eita aktivitātes notiek valsts nacionālā līmenī, ir konkurs, kas notiek, ko organizē, kā teikt, pats institūts, un līdz to tur vajadzīgs ir projektu konsorcija partneri no citām valstīm. Nu, tas nav vienkārši, bet
katrā gadījumā pilnīgi noteikti palīdz tas, ka mums ir cilvēks tagad Briselē, ar kuru mēs varam šādas jautājumus risināt, vai vismaz mēģināt risināt. Un tad dod vārdu Egitai, un mums vēl pusstunda laika, un nu, ceru, ka jūs paliksiet līdz pasākuma beigām, varēsiet uzdot jautājumus arī pēc Egitas prezentācijas. Lūdzu, Egita. Sveiki, paldies, Jānis, sveiki visiem. Sveiki, Alīna un Baiva, mēs esam arī jau tikušās dažādos citos formātos apmainoties ar informāciju un paldies par doto iespēju iezīmēt to, kā es varu savā darbā atbalstīt Latvijas projektus un inovātorus. Teikšu, ka jā, no aprīļa ir šis birojs no Latvijas puses atklāts un veiksmīgi sācis darbu, un tā loma Briselē ir tāda, nu, vēl papildus, protams, ka visa informācija ir pieejama internetā un dažādās mājaslapās nopublicēta, bet bieži vien tad, kad virzam ļoti lielus un spēcīgus un inovatīvus projektus, tad daudz kas ir, pateikts starp rindiņām un ir daudz neformālas informācijas, kas palīdz pareizi noformēt, pareizi noorganizēt īstajā brīdī, īstajā vietā, satikties ar cilvēkiem, kas palīdz projektam virzīties tālāk pa lemšanas ķēdi. Un tā Briseles biroja loma bieži vien ir šajā neformālās informācijas aprites daļā. Bet tagad par visu pēc kārtas savu nelielo prezentāciju varētu sadalīt tādās divās daļās. Vienā es pieminēšu par to informāciju un to atbalstu, kuru LIA var sniegt tagad arī ar Briseles kontaktu punktu, un otrā daļā vairāk tieši par EIT programmu no tādas, jā, Briseles skatu punkta, vēršot uzmanību uz tādām iespējām un kam pievērst uzmanību, vērtējot un skatot uzsaukumus. Jā, iet pat uz priekšu prezentāciju. Tātad pakalpojumus, ja tā daudziem patīk vizuāli izprast, kas tas viss ir, es sadalu četrās grupās. Kaut arī vēl varētu būt piektā grupa, jo es arī, man sanāk sastrādāties ar divpusējo vēstnieku, atbalstot ekonomiskās aktivitātes, Latvijas ekonomiskās aktivitātes Beļģijā. Bet skatoties uz Eiropas Savienības pusi, jāmin, ka šī ir pirmā tehnoloģija pārstāvniecība Latvijai. Šī pārstāvniecība iekļaujās kopējā pārstāvniecību tīklā, LIA pārstāvu tīklā, līdz ar to mēs sadarbojamies ar citu valstu birojiem arī, kas arī ir stiprā Latvijas puse, jo ļoti daudzām valstīm nav šādas ne sadarbības, ne šāda pārstāvu tīkla, jo, kā jau Jānis pareiz pieminēja, lielākā daļa apvāršņa Eiropas projektu un uzsaukumu ir vērsta uz sadarbību un uz konsorcijiem, un bieži vien šī dažāda Latvijas ekspertu būšana dažādās valstīs palīdz šiem konsorcijiem pieslēgties un veidoties. Tātad pirmā pārstāvniecība drīzumā atvērsies vēl pāris tehnoloģiju pārstāvniecības, kas vērstas uz Latvijas aktīvāku dalību starptautiskās organizācijās, un šajā gadījumā tātad Eiropas Savienībā. Tātad galvenie uzdevumi virzīt Latvijas inovāciju izcilību, jo, kā mēs droši vien savā darbā labi redzam, ka nav izpratnes un nav informācijas par mūsu pētniecības un inovāciju sasniegumiem. Tas tēls vēl veidojās un, protams, jāieņem sava loma un jāparāda savas stiprās puses tieši Briseles burbulī. To es realizēju ar pasākumu organizēšanu gan latviski runājošajai Eiropas komisijai, kā es to saku, latviešu cilvēkiem, kas strādā ļoti lielos skaitos un ļoti daudzās struktūrās, Eiropas struktūrās, un viņi pēc tam to informāciju var labi multiplicēt savā ekspertu lokā un arī citos veidos. Runāt ar Eiropas struktūrām, tas arī bieži vien nodar īpaši, pirmkārt jau uzzinot tehniski jautājumus, kas attiecas uz konkrēto projektu, kuru jūs veidojat un virzat, bet arī, kas attiecās uz nākotnes programmām, kas attiecās uz baumām, kas ir kaut kur klīst un vai kaut ko precizēt, lai zinu, uz ko gatavoties.
arī tādos brīžos, tad tagad ir, es labprāt varu šajā procesā palīdzēt, jo bieži vien, ikdienā strādājot ar Eiropas komisijas cilvēkiem, jau es uzņēmu šādu kontaktu loku, protams, izmantojot pastāvīgās pārstāvniecības, jau esošos kontaktus, mēs varam tikt līdz vajadzīgam cilvēkam un uzdot šos vajadzīgos jautājumus. Stimulēt sadarbības, jo konsorcijos iekļūt, tā ir māksla, un tas ir redzamības un uzticamības veidošana. Un tad es varu darīt savu daļu un atbalstīt jūsu daļu, tad, kad jūs arī veidojat šo uzticamību savā šajā nepieciešamajā kontaktu lokā, lai būtu uzaicināti, vai jūsu aicinājums tiktu pieņemts iestāties, iekļauties konsorcijos. Un tad būtu par viedo filtru dažādajām Eiropas Savienības atbalsta programmām. Dažās no programmām LIA ir pieņēmis lēmumu dziļāk iesaistīties, tātad šīs divas programmas, EIC, European Innovation Council un European Institute of Innovation and Technology, EIT programmās, kurās tad arī LIA sadarbībā, protams, ciešā ar VIA, kas ir galvenais nacionālais kontaktpunkts apvēršana programmai, arī mēs varam Latvijas uzņēmumiem sniegt nepastarpinātu un padziļinātu informāciju par šīm programmām un ko ar tām var iesākt. Latvija ir izvēlējusies 5 RIS 3 jomas, kurās arī Briseles birojas un arī citas LIA pārstāvniecības proaktīvi virza Latvijas piedāvājumu. Tā kā mums visiem ir ārkārtīgi jābūt efektīviem savā darbā, tad tā pieeja ir šajās tēmās virzīt Latvijas piedāvājumu un veicināt arī investīciju pieplūdumu Latvijā jau proaktīvā formā, lai mēs pievienotu vērtību Latvijas eksportētājiem, un kas ir arī tas galvenais ekonomiskās izaugsmes veids, kā mēs varam attīstīt mūsu ekonomiku. Tagad šīs tās galvenās jomas, kurās es fokusēju savu darbu. Un tad Jānis jau šī bilde tika dažādi virzīti, kas ir svarīgi tīri vizuāli saprast, kādas dažādi instrumenti ir. Protams, zem visām šīm programmām ir apakšprogrammas un EIT un EIC, tad ir vairāk vērstas uz tiešām inovāciju finansēšanu un atbalstu. Un vairāk tad arī šo Alīna, man liekas, bildi arī piedāvāja, kas vizuāli parāda esošās kopienas, un tad kultūras kopiena veidojas, un pēc 2 gadiem Eiropas komisija izsludinās arī uz jūras tēmu atsevišķu kopienu, kurā arī var iekļauties. Tā jēga, kā arī komisija pat saka, ir aicināt līderus un čempionus no mūsu valstīm iekļauties šajos pamatbiedros, ir tiešām būtiski, un tagad šī iespēja kultūras jomā ir, jo esot šajā kopienā kā pamatbiedrs, jūs principā uz tuvākajiem 7 gadiem jums ir visas iespējas virzīt savu tehnoloģiju, attīstīt ar vadošajiem spēlētājiem un iekļauties vienkārši svarīgākajā vērtību ķēdē. Gan vai tas ir akadēmija, vai tas ir biznes, vai tas ir pašvaldības, vai tas ir citi sociālie partneri, kas arī noteikuši savu strateģisko mērķi konkrētajā tēmā. Tā kā, un šobrīd tā iespēja tieši kultūras jomai, uzsaukums ir izsludināts, protams, un galvenā šī pieteikšanās forma ir caur sadarbības platformu. Šobrīd es redzu, ka platformā ir 7 potenciālie partneri no Latvijas reģistrējušies, diemžēl mēs neredzam kuri, bet tad ir vēl noteikti iespēja, un patiesībā šobrīd ir tas brīdis, kad ir jāreģistrējās un jānetvorko un jātīklo, lai iekļautos kādā no konsorcijiem. Konsorcijā var būt 15 partneri, bet visbiežāk, teiksim, to, kā pēdējā pieredze rāda, ka tie ir 30 partneriem, kuri vinnē un ar tuvāko 7 gadus realizē šo te kopējo biznesa plānu un izsludina konkursus tālāk jau citiem.
Tā kā tā ir tā tiešām iespēja, vēl arī pat ar Eiropas komisijas līdzekļiem savu biznesa plānu realizēt. Vienkārši, man liekas, tiešām ļoti interesants instruments. Viņš ir tiešām ļoti praktisks, īpaši biznesam vienmēr tas jautājums, nu, ka tik daudz administrācijas un nav uzsvars uz rezultātu. DIT programma ir tiešām uzsvars uz rezultātu, ko es arī gribēju tā izcelt. Un tas ir par kultūras šo te konsorciju kica veidošanu un par augstākās izglītības otro uzsaukumu. Pieminēšu, ka pirmajā pilotu uzsaukumā divas Latvijas universitātes mācību iestādes ir iekļuvušas uzvarētāju konsorcijos. Tā ir ekonomikas Stokholmas biznesa augstskola un RTU. Tas nozīmē, ka šīs mācību iestādes šajā uzsaukumā vairs nevar piedalīties, kā pilnvērtīgie biedri viņu var pieslēgties konsorcijiem kā asociētie biedri, bet pārējām augstākajām mācību iestādēm ir iespēja tagad šo uzsaukumu pieslēgties konsorcijiem. Katrā ir noteikumi tādi, ka minimums 4 biedri konsorcijā, kur divi no tiem ir EIT kica biedri, bet parasti gan to biedru konsorcijā ir vairāk kā 4. Maksimālais kopējais budžets ir 1,2 miljoni. Un kas interesanti, ka tas nav tikai augstākajām mācību iestādēm, bet arī pašvaldības var būt biedri, arī teiksim, asociācijas var būt biedri, gan uzņēmumi. Tātad tas ir tāds kompleks pieteikums, kā konkrēto izvirzīto programmas mērķi realizēt tuvākajā gadā. Lūk, tā kā tiešām aicinu, kā var atrast konsorcijas, kuriem pieslēgties, noteikti tātad caur application portal var izveidot savu profilu, noteikti izmantojot tās asociācijas, kurās jūs jau esat biedri, jo arī šis uzsaukums aicina Eiropas augstāko izglītības iestāžu asociācijas pašiem pieteikt konsorcijus. Tātad esiet aktīvi savās tajās kopienās un sadarības tīklos, kuros jūs sastāviet un maksājat biedru naudas un esiet izveidojuši savu uzticamību. Protams, arī es, ja jums ir konkrēts piedāvājums un neizdodas to citiem kanāliem, es arī labprāt varu izplatīt jūsu profilu IGLO tīklā, kas ir pētniecības un inovāciju Briseles biroju tīkls no dažādajām Eiropas valstīm, kur arī labprāt tālāk šo informāciju nodos saviem biedriem. Arī tāds komunikācijas ceļš ir. Un tad arī Covid laikā tīklošana turpinās, neformālās sarunas turpinās, aicinu sekot un arī pieslēgties Briseles biroja dotajiem komunikācijas kanāliem. Vienkārši gribēju parādīt, ka tiešām šī neformālā komunikācija vēl joprojām ir aktuāla, lai attīstītu koprojektus un veidotu šo uzticamību par sevi, par savu uzņēmumu, par savu uzņēmumu organizācijas piedāvājumu. Tāpat tās Jānis piedalījās pārvaldes vizītē pagājušā nedēļā uz Briseli, kur bija dažādas tikšanās, lai mēs visi kopā labāk izprastu, kas šobrīd ir aktuāls, par ko mums ir jādomā, lai savā darbā mēs varētu iekļaut aktivitātes atbalsta instrumentus, lai veicinātu Latvijas R&D sektora aktīvāku dalību Eiropas iniciatīvās. Ir tiešām Eiropas komisija šobrīd ir ļoti inovatīva, ar ļoti daudz jauniem instrumentiem, jauniem veidiem, un tas ir pavērts tādu jaunu iespēju. Attiecīgi mums ir vienkārši uzdevums pareizi izfiltrēt, kas ir, kurai situācijai visvairāk atbilstoši. Tāpēc arī gribu teikt, ka EIT programma ir atbilstoša tiem, kam ir konkrēta vēlme jau sava eksporta projekta vai sava produkta testēšanai un jau konkrētu mērķu sasniegšanai. EIT programma šķiet ir piedāvāt tiešām virkni ar instrumentiem,
lai nonāktu nākamajā līmenī, kur gribas nonākt Eiropas tirgū. Tāpat gribu pieminēt tieši mūsu biroja iniciatīvu Briseles burbulī un ne tikai piecas kontaktu veidošanas sesijas, kas sastāv no LinkedIn profesionālas apmācības dalībniekiem, un tur, kas turpinās ar teiksim, vadītām kontaktu veidošanas sesijām. Un pirmais pasākums notika 8. novembrī, un tas tiešām bija ļoti veiksmīgs un radīja tādu sajūtu, kad visi stāv vienu galdiņu, un tāpēc, ka tas bija tā ar jautājumiem un uzvedinājumiem organizēts process, un tiešām vērtīgi iegūst šo kontaktu jauno, lai pēc tam jau nākamā sarunā jau konkrēti runātu par koprojektu. Tā kā aicinu piedalīties 13. decembrī nākamais pasākums un arī nākamā gada jau pasākuma datumi ir iezīmēti. Mērķa grupa ir dažādu valstu ar Eiropas projektiem saistīti cilvēki pētniecības un inovāciju jomā. Tiešām apzināti mēs nesašaurinam uz vienu tēmu, bet loks ir plašs. Un jā, pirmais pasākums liecina, kad tas gan ir praktiski noderīgi pašam cilvēkam saprast, kā un uzlabot savas dotības un prasmes LinkedIn lietošanā, gan pēc tam iegūt noderīgus kontaktus aktīvajā darbā. Un vēl viens pasākums, kuras aicinu uz sarunu, ir 16. decembrī notiks LIA pārstāvju kontaktbirža online vidē. Sekot informāciju, jo vēl, diemžēl, šis nav izsludināts, es pirmie, kas par to uzzina, bet 16. decembrī arī tad uz īsu sarunu ar mani vai citiem LIA pārstāvjiem aicinu jūs izmantot šo iespēju un sarunas gaitā tad saprast, kas šobrīd ir aktuāls jūsu darbā un kā tālāk var attīstīt sadarbību uz nākamu jau garāku sarunu, lai jūsu darbs ritētu raitāk ar mūsu palīdzību. Lūk, tātad es tiešām aicinu zvanīt, rakstīt noteikti, kas ir Briselē nākat ciemos, birojas ir Latvijas pastāvīgajā pārstāvniecībā, un tā kā mums ir jaunas tātad tikšanās vieta, un ne tikai, nu, teiksim, fiziska, bet arī virtuāla, lai apmainītos ar aktuālu informāciju, kas jūsu darbā ir noderīga. Tāpat tās es aicinu tiešām izmantot EIT, šos kontaktpunktus vai jā, hubus centrus Latvijā, jo es arī savā darbā sūtu mūsu klientus pie jums, jo šī hubi tiešām ir tie, kas vislabāk pārzina, kas šobrīd ir aktuālie uzsaukumi, tā pašā laikā palīdzēt norientēties, vai tas ir aktuāli vai nē, tad atkal mēs jau no šīs pirmās sarunas varam palīdzēt uzņēmumu pēc tam jau novadīt uz vajadzīgo tēmu, un tas tiešām tā arī labi strādā. Ar konkrēti jau ir veiksmes piemēri. Tātad šis EIT ir cascading grants, tātad kaskādas šie te granti, kuri nav, tātad, kā jau Jānis teica, kopējā tenderu portālā, bet viņi jāmeklē zem katra kits atsevišķi, tur ir ļoti skaisti parādīti uzsaukumi. Es tiešām iesaku vai ar mani kopā to darīt, vai arī paši iziet visus kits cauri un var redzēt, vai arī man arī savukārt ir atsūtīts jau apkopots saraksts ar visiem aktuālajiem uzsaukumiem dažādajiem kiciem, un tur vēl arī šīm kopienām ir sadarbības ceļā arī izsludināti konkursi. Tā kā palīdzēt norientēties tā no putnu lidojuma, bet un brīdī, kad jūs iekļūstat ar mazu projektu šajā te kopienā, tad jau jūs, manuprāt, tur tā kā tāda liela ģimenes sajūta un viss viens otru atbalsta, un tad jau ir vieglāks tas ceļš tālāk pa inovāciju kāpnēm uz priekšu. Tāpat es pieminēšu, kad arī vēl no piemēriem, no, ko es redzu, kad šie kits ir noderīgi arī eksporta atbalstā, jo viņi piedāvā nacionālus stendus starptautiskās organizācijās, teiksim, Eiropas stendus,
kuros arī izstrot konkursu iekļūstot Eiropas stendā, jūs jau, kā saka, jau tādā interesantā klubiņā savu produktu piedāvājat klientiem. Un vēl viens interesants instruments, ko EIT kopienas piedāvā, ir pārdošanas biroji dažādās pasaules valstīs. Tā, piemēram, Silīcija ielajā, arī aktuāli brīdī, kad jau ir produkts ticis tik tālu, kad ir nav stāsts par investīcijām, bet tieši par iekļūšanu tirgū, tad šie biroji, kur EIT programma algo cilvēkus zinošus dažādas pasaules valstīs, kas palīdz arī virzīt produktu pie klientu vai pakalpojumu pie klientu. Arī tas tāds papildus instruments, ko piedāvā šīs kopienas, ko es gribēju izcelt. Tas, laikam, no manas puses ir viss. Iesaku piesakot LinkedIn lapai birojam, kuras liek informāciju par aktuāliem pasākumiem un iespējām. Tāpat tās informācijas kanāls ir Labs uz Latviju. Un, protams, labprāt priecāšos arī uz individuālu tikšanos, droši vien šajā esošajā situācijā virtuālajā vidē vai arī klātienē, lai varu padalīties ar aktuālo formālo un neformālo informāciju. Paldies jums! Paldies par prezentāciju, un es gribētu teikt, ka man arī, zinām, mērā ir jaunumi, tāpēc, ka mums tagad ir tāda pārstāvniecība Briselē, ir pārstāvni, tehnoloģija pārstāvniecība ir tīkls Briselē, kas saucās Igalo. Un tas nav atvērts visiem interesantiem, tas ir pārstāvniecības Briselē. Tad līdz šim Latvijai nebija dalība šajā Igalo tīklā. Un Igalo tīklā tiek cirkulēti dažādi draft dokumenti, tā teikt, viņi netiek afišēti, viņi, protams, netiek izvietot internetā mājaslapā, jo tie draft dokumenti un bieži vien, tā teikt, viņiem tā kā viņas nelūdz, Eiropas komisija nevēlas, ka viņas publicē kaut kur. Citiem vārdiem, tas ir informācijas aprits jautājums laicīgs, jo, kā mēs zinām, jau apvārstas Eiropa ietvarā, diemžēl darba programma un konkursu izsludināšana ārkārtīgi kavējās, un tas neatiecās tikai uz pamatu konkursiem, tas skaita arī partnerības un citu, teiksim, otrā līmeņa šie konkursi. Vēl pa informācijas aprita minot ar mūsu brīnišķīgie kontaktpunktu Latvijā, RSU, RTU, kuriem ir liela pieredze, bet arī viņi komunikācijā ar mums, teiksim, mēs to saprotam, ir komunikācija, ko Eiropas Inovācija Tehnoloģija institūts veica viņiem, un ir komunikācija, ko Eiropas komisija veica kontaktpunktiem. Tad tas ir divas dažādas, it kā liekas, ka vajadzētu būt identiska informācija, bet tas ir divas dažādas informācijas plūsmas. Tad labi, ka mēs esam iesaistīti vairākās, teiksim, šajās informācijas plūsmās, un iespējams, ka šādā veidā mēs arī varam laicīgāk vai arī, teiksim, visapturošāk saprast dalības iespējas. Jo, nu, tā teikt, ir dažādi ne tikai dalības līmeņi, bet arī, teiksim, ir dažādi informācijas plūsmu avoti. Nu, tā, nu, tas ir vienkārši. Un pamazām mums tagad nāk atskārsme, teiksim, ko dod kaut vai vienkārši šādu dalību Igalo tīklā, kur Latvija līdz šim vienkārši nav bijusi. Igaunija tur no 12. Gada, piemēram, ir. Es nesaku, ka tas no viennozīmīgi izskaidro, kāpēc Igaunija tik labas sekmes dalībai, bet, nu, tas noteikti palīdz. Nu, teiksim tā. Tā, te ir vēl jautājums ir čatā. Paldies, Egita. Vai ir iespējams lūgt Kicu aktuālo konkursu apkopojumu, ko pieminējāt, ja saprotu pareizi? Esam ieinteresēti. Iespējams, pamanām, ko papildus nodarīt tiem konkursiem, kam esam šobrīd izsekojuši. Nu, tieši te arī ir tā tabula, ko sūta Eiropas komisija, un mūsu kolēģi RSU un RTU viņi neseņem. Nu, it kā visi esam vienā sistēmā iekšā, bet kontaktpunktiem šāds apkopojums tiek sūtīts, tā ka Es noteikti esmu gatava nošārot, tas nav nekādā ziņā ekskluzīva vai slēpta informācija, viņa vienkārši varbūt vieglāk pārskatām, kā dotajā mietlī dažādajās mājaslapās, jā. Okay, vēl kādi jautājumi varbūt ir mūsu šodienas pasākuma dalībniecēm? Man liekas, man ir jautājums, ja nevienam citam nav. Interesanti, varbūt Alīna un Baiba var pieminēt pa vienam piemēram, tīri tā, nu, iz dzīves, kur ir Latvijas vai no akadēmiskai organizācijai vai uzņēmumam, kas konkrēts izdevies jūsu darbā.
Jā, noteikti ir vairāki jaunu uzņēmumi, kuri ir pieteikušies EIT Health programmās un ļoti veiksmīgi tajās startējuši. Nu, viens piemērs ir Vigo, kas ir digitāls rehabilitācijas nu, tāds, apmācības aplikācija. Ir vairāki jaunu uzņēmumi, kas ir konsorcijos kopā gan ar universitātēm, gan arī ar Stradiņu slimnīcu pagājušajā gadā. Es tagad nu, negribu kādu nosaukt vārdā un kādu izlaist. Es nezinu, man arī šeit kolēģi Maruti ir. Maruti, varbūt tev ir īpaši kaut ko, ko īpaši izceltu, bet es domāju, ka visi tie, kas piedalās, jo konkurss ir sīvs un tie ir veiksmīgi uzņēmumi, bet varbūt... Nu, jā, noteikti, Baiva jau pieminēja Vigo, kas ir, teiksim, vispār viens no Latvijas, teiksim, EIT Health tiem veiksmes stāstiem, jo Vigo ir izgājis cauri laikam lēnām visām tām akcelerācijas programmām, viņi ir sākuši tā kā no paša sākuma, Viņi ir piedalījušies tikai ar ideju, tad tālāk ir jau bijusi inovācija tā balva, ko Baiva pieminēja. Un šobrīd, protams, Vigo ir sasniedzis to, ka viņiem ir jau certifikāts Eiropas Savienībā, līdz ar to viņu produkts ir certificēts. Un, protams, tas EIT Health dažādi tie projektu finansējumi viņiem ir palīdzējuši to īstenot un ir nodrošinājuši to. Baiva pieminēja arī, ka nu, Latvija, varētu teikt, ir arī ļoti labi startējusi tajos Inovācija kolos divus gadus pēc kārtas, jā, ja pirmajā gadā mums bija viens projekts, ko mēs atbalstījām, un tā bija tātad mākslīgā intelekta programma, kas ir saistīta ar farmācijas un zāļu testēšanu, tātad Semantic Intelligence dabūju konsorcijā finansējumu, tad pagājušajā gadā jau divi Latvijas jaunu uzņēmumu startēja un veiksmīgi dabūju finansējumu, labai apteica, viens tātad ir saistīts ar miega problēmu ar izcināšanu, tas ir HITNAS, un otrs ir jaunu uzņēmums, kas ir tieši par digitālajām lietām un digitālajiem risinājumiem. Tātad līdz ar to, neskatoties, ka konkurss ir sīvs un tur ir daudz pretendentu, es tikai vēlējos teikt, ka Latvijas uzņēmumi noteikti var to īstenot. Un tas ir vēl tas pozitīvais. Ja? Jo, ja mēs ņemam vērā, ka kopumā no EIT Health tiek apstiprināti 12 projektu, divi no tiem ir no Latvijas, nu mēs varam. Tas ir tāds iedrošinājums, ka noteikti mēs varam. Jā, es, protams, arī no savas puses varu piebilst. Es minēju prezentācijā divus uzņēmumus, kas pagājušajā gadā guva, manuprāt, tādu labu startu, piedaloties Hack Digital Sea hackathonā un iegūstot kontaktus Rīgas brīvostā. Drone plan ir ļoti labi startējuši ar drona iespējām, tā kā ūdens dzīļu attīrīšanā, tā kā vidas piesārņojuma mazināšanā. Es šeit esmu pamanījusi arī Spirulina Nord, manuprāt, tas ir ļoti labs veiksmes stāsts. Agnes ir šeit, tā kā tie ir RTU pētnieki, kas pāris gadus atpakaļ piedalījās EIT Innovation Prize konkursā un ir ieguvuši, ja nemaldos, otro vietu. Un tagad jau projām attīstās jau ar produktu komercializēšanu tirgu, ražo šo spirulīnu, ļoti interesants, inovatīvs produkts. Lūk, es arī burtiski nesen ieguvu informāciju par rīt fināliem Jumpstarter programmā, kur ir ļoti labus rezultātus guvuši Latvijas komandas un četras vismaz ir, kas piedalās rīt finālos. Divas no tām ir pārtikas agri-food sektorā, par ko man ir īpaši prieks. Tad jau redzēsim, kā viņam rīties tā kā top 6 finālā. Lūk, nu, ļoti interesanti risinājumi gan lauksaimniecībā, gan aprites ekonomikas veicināšanā ir sastopami. Tāpēc droši mēs mēģinam piemeklēt arī katram atbilstošu šo te programmu un salikt kopā ar nozares pārstāvjiem vai iesaistītām pusēm.
Tas, es domāju, ļoti labs potenciāls gan pētniecībai, gan inovāciju komercializācijai. Lielas kalīm, paldies, arī gribu pieminēt, ka Labs of Latvija arī ļoti labi izstāsta pēc tam tos veiksmīgos stāstus, tad, kad ir sasniegts jau rezultāts, tad, ja interesē arī, tiksim, vēl kā iet citiem un kuri kādu veiksmi stāsta, tad paskatoties Labs of Latvija, ja pieredzēt, arī var redzēt tos veiksmes stāstus un kas aiz tiem stāstiem stāv kādi cilvēki. Viena lieta, ko es aizmirsu pieminēt, izmantojot vēl laiku, es gribu pieminēt, ka nesen man bija runāt par neformālo informāciju, es gribu ar jums dalīties, ir AIT Digital bija tāda saruna, kur ļoti skaidri tika norādīts, ka šobrīd ir tāds window of opportunity Baltijas valstīm uz AIT Digital, iesniedzot labus projektus konkursos, mums ir papildus zvaigznītes. Tas saistīts ar to, ka AIT Digital tikko ir atvēris savu notu, savu hubu Igaunijā uz Baltijas valstīm un tādajādi. Viņi ir atkal pavēruši savus acis, teiksim tā, un ausis uz Baltijas valstu inovācijām. Tā kā, ja uz AIT Digital jūs vai jūsu klienti, jūsu auditorija skatās, tad nu, ir jābūt aktīviem tieši tagad, jo mūsu projekti var iegūt papildus zvaigznītes, un tas window opportunity varētu būt kādu gadu, varbūt nedaudz vairāk. Paldies par komentāru un skatījos čatā liela interese par tām pieminētajām EIT konkursu un iespēju tabulām. Es gribētu teikt, ka viņas vislabāk varbūt arī izmantot kopā ar mūsu hubiem, ar RSU kolēģiem un Alīnu RTU, piemēram, Fūdā, jo nu, tur ir tāda Excel formātā salikt iekšā hiperlinka, protams, var iet cauri un Viņi ir par visām kopienām. Nu, tur nebūs tikai veselības, tur būs digital, un tur būs urbana un vispārīja call arī iekšā. Nu, salīdzinoši liels data apjoms, un man liekas, ļoti labi palīdz kolēģi vietējos hubos, kur, teiksim, palīdzēs jums tikt cauri šai tabulai, kur tad ir vērtīgākie konkursi tieši priekš jums. Un viena lieta, man liekas, ko mēs arī laika tagad trūkuma dēļ, mēs arī neiesim te iekšā, ir jau pāris reizes pieminētā iespēja arī kļūt par šo kopienu partneriem. Tas nav tikai vienīgi jaunajā kicā, kas rodās tagad kultūra un kreatīvās industrijas. Arī iepriekšējos šajos kicos ir iespējas iestāties un kļūt par partneriem. Tas nav vienkārši jautājums, un tur ir savas priekšrocības, un tur ir savas biedrnaudas arī. Bet ir dzirdēts ļoti labas un arī netik labas atsauksmes par pieredzi. Tā, ka tas ir jautājums, ko mēs varam uzstīt citos pasākumos. Un es uzreiz gribēju arī pieminēt, ka šis ir pirmais pasākums tādā tā kā sērijā, ko mēs organizējam par EIT kopienām. Sadarbībā ar RTU mēs noteikti apstīsim arī klimatu un raw materials un urban transition, vai kā bija pareizi šis kopiena. Tad Latvijā ir daudz kopienas, ko mēs vēl tagad, protams, nevaram apstīt, bet visticamāk jau nākamajā gada sākumā mēs organizēsim vēl jaunas webinārs, par dalībām citās EIT kopienās. Un beigšu tur, kur es sāku, kad no mūsu skatījumā, ka pilnīgi noteikti mums ir lielāks dalības potenciāls Eiropas Inovāciju tehnoloģiju institūtos, dažādos formātos un dažādos dalību veidos. Un pēc pasākuma izsūtīsim linku, tur būs arī ievietots ieraksts, būs pieejami visi dalībnieku kontakti, Es gribētu teikt, visi runātāji kontakti, protams, dalībnieki, tas netiek izplatīt. Un tad lūdzu, jā, mēs esam pastāstījuši īsumā, ko mēs daram. Lūdzu kontaktēties mums, uzdodiet jautājumus, komunicēt. Un paldies vēlreiz visiem šodienas runātājiem un dalībniekiem un uzredzēšanos nākamajos pasākumos. Visu labu! Paldies, paldies, visu labu, uz saziņu. Paldies, Jāni, paldies, kolēģis. Visu labu.